Ūdens meita. Lasa Aivars Krantsmanis. Kāds vīrs ar sievu dzīvoja netālu no jūras. Viņam nebija maizes, ko ēst. Tādēļ vīrs katru dienu gāja uz jūru zvejot. Bērnu arī viņam nebija. Kādā dienā vīrs aizgāja atkal uz jūru zvejot, bet tai reizē neviena zivs neķērās. Un vīrs jau gribēja uz māju iet. Bet tad viņam parādījās ūdens meita, sacīdama. Ja tu man pēc 3 gadiem atdotu to, kas tavai sievai jauns mājā, tad es tev došu daudz zivju. Labi, vīrs mierā, bet mājās sievai pa to laiku bija piedzimis dēls. Nu, vīrs nožēloja gan kā devis dēlu, bet kas padarīts, padarīts. Un pēc 3 gadiem viņu dēls bija tik liels un spēcīgs, kā 25 gadu vecs. Tēvs viņam iedeva zirgu un aizveda uz jūru ūdens meitai. Tomēr dēls ūdens meitas neredzēja un tādēļ aizjāja tālāk. Jāja, pēdīgi apmaldījās lielā mežā un atrada staltu pili. Zirgu piesējis, pili iegājis, viņš neredzēja neviena cilvēka, ne še, ne tur. Tad viņš domāja, lai nu kā, jāiet zirgs nolikt stallī. Nolika zirgu, ienāca atkal pilī un ieraudzīja vakariņas uz galda. Un sāka ēst. Labi paēdis. Viņš tāpat neviļot paskatījās spieģelī, bet kā paskatījās spieģelī, ierauga aiz muguras stāv tīri melns meitietis. Sāk runāt ar meitieti. Meitietis atbildēja. Es esmu apburta. Ej guļam istabā gulēt. Tur tev gulta ir uztaisīta. Bet tie, kams apgulies, apvelts ar krītu gultē riņķī un gulēdams lūdz Dievu, jo šonakt būs velnam kāzas. Viņus laulās netālu no tavas gultas, un tev tad jāmanās tam brūtgānam noņemt rokas sprādzes. Noņēmis rokas sprādzes, tu mudīgi ej atpakaļ apviltējā riņķī gulēt. Neviens velns tev nevarēs neko padarīt. Labi, šis apvilka riņķi, nolikās gulēt un lūdza Dievu. Tajā pusnakti pienāca pilna istaba velnu. Tad viņš ātri noņēma brūtgānam rokas sprādzes un iebēga atpakaļ apvilktajā riņķī. Velni gan tūlīt dzinās pakaļ, bet neviens nevarēja tālāk tikt kā līdz riņķim. Gaisma jaustot, visi velni aizbēga. Rītā uzcēlies, dēls gāja savu zirgu aplūkot un atrada jau paēdinātu. Ienācis no zirga pilī, atrada jau brokastis uz galda un sāka ēst. Tā nu diena pagāja, pienāca 2. vakars un nu bija jāēd vakariņas. Paēdis vakariņas, paskatījās spieģeli, redz atkal to pašu meitieti. Bet nu jau meitiešam bija galva balta. Un tā saka, apvelts šonakt lielāku riņķi apgultu un lūdz Dievu. Jo šonakt velniem būs kristības. Un tev jāpamanās tam bērnam noņemt cepurīti. Un patiesi, pusnakti velni sanāca uz kristībām. Dēls noņēma bērnam cepurīti un pats iebēga apvilktē riņķī. Velni gan zinās pakaļ, bet neviens nevarēja pietikt. Gaisma jaustot, velni atkal pazuda. 3. vakarā dēls paskatījās spieģelī un redz, meitietis jau gandrīz viss caur balts, tikai kājas vēl melnas. Nu viņa saka, tagad apvelts lielu riņķi apgultu un lūdz sirsnīgi Dievu, jo velnam
šonakt būs bēres, un tev jānoņem viņam miroņa šķirsta vāks. Tas tev gan būs ļoti grūti izdarīt, bet ja tomēr izdarīsi, tad tev un man būs labi. Dēls nu apvilka lielu, lielu riņķi un sāka dievu lūgt. Ap pusnakti sanāca velni, un šis noņēma velniem šķirsta vāku. Gan velni dzinās pakaļ, bet neviens nevarēja nekā padarīt. Rītā tikko labi piecēlies, pienāca tas pats meitietis, gluži balts un sacītā: Tu mani esi izglābis, jo man apburtai bija jākalpo velnam. Bet tās rokusprādzes vienmēr turi pie sevis, jo kad tev nebūs rokusprādžu līdz, tad ūdens meita ieraus tevi jūrā. Un tad no dēls aprecēja izglābto meiteni un sadzīvoja diezgan laimīgi. Bet vienreiz dēls aizgāja medīt, un rokusprādzes bija aizmirsis mājā. Medīja, medīja, piepeši koka galā ieraudzīja lielu sarkanu putnu. Šāva pirmo reizi putnam, putns tikai nopurinājās. Šāva otrreiz, putns atkal nopurinājās. Trešo reizi kā šāva, tā putns pārvērtās par ūdensmeitu un ierāva dēlu jūrā. Jaunā sieva mājās, nevarēdama vīru sagaidīt, tūliņ noprata, kur šis palicis, un tādēļ aizsteidzās uz jūras malu un iesāka skaisti dziedāt. Ūdensmeita to padzirdējusi, iznāca no jūras vaicādama: Ko tu gribi, ka tu tā dziedi? Gribu vēl savu vīru redzēt, parādi man to. Ūdensmeita gan parādīja vīru, bet tūliņ ienesa atpakaļ jūrā. Otrā dienā šī atkal aizgāja uz jūru un vēl skaistāki dziedāja. Ūdensmeita iznāca no jūras: Ko tu gribi? Šī atbildēja: Es tev došu velna bērna cepurīti, ja tu man vīru parādīsi. Labi, ūdensmeita parādīja, un šai bija jādod par to velna bērna cepurīte. Trešajā dienā šī atkal aizgāja uz jūru un nu dziedāja tik skaisti, ka visa jūra skanēja. Ūdensmeita iznāca no jūras: Ko tu gribi? Šī atbildēja: Es tev došu velna šķirsta vāku, ja tu man atļausi vienu reizi ar manu vīru nobučoties. Ūdensmeita atļāva, bet šī ielika rokas sprādzes mutē un ar vīru bučodamās ielaida sprādzes vīra mutē. Nu, ūdensmeita vairs nevarēja vīru ieraut jūrā, bet tai vietā ierāva vīra sievu, dziedātāju. Vīrs staigāja gar jūras malu un ļoti bēdājās pēc sievas, gudrodams, kā varētu viņu izglābt. Pēdīgi viņam iešāvās labs padoms prātā. Viņš sasauca visas jūras pelītes un tām prasīja, vai viņa sievu neesot redzējušas. Neviena pelīte nekā neatbildēja. Tikai peļu virsniece sacīja, šī zinot gan, viņa esot palikta zem lielas klints un tūliņ lūkošot atnest. Un patiesi, pele aizgāja un laimīgi atnesa vīram sievu. Nu viņi gāja atpakaļ uz pili un dzīvo vēl šodien, ja tikai viens vai otrs vakar nav nomiris.